Pēc viņa to visu to varbūt, ka tur arī. Tā ir mazs nevaras, kas sēdžas te. Jā. Bija tev aizdējām jau pēdīt. Tas ir labi. Cik reizes viņa savā? Ai, tāp šitā nevajag. Nu. Наши там есть? Покажи. Покажи. А, я вообще-то не знаю. Вид, вид. А, это такое? Это такое? Это такое? Это такое? Шесть. Kura mana mailīte jau nebrauc? Nebrauc? Vai tad Zintra nebrauc? Nē. Vai teici, kā ka brauc? Nē. A kas viņam te kārā? Viņam ir kaut kāda klizma mazāk. Kas te, kur te? Vai tas viņam te? Jā, daudz. Vai kaut kas? Jā, veči, kas jums tur pilārā, toču ne? Vai no peļķis jums to celšā vai kā? Intensīvība dzīvē. Tad tik jāorganizē kaut kas viņai izklēdēšanās. Jāatrunās, jā? Jā, bet domā kārtīgi, jā. Nekās nopirks tur. Priekšnieks brauc līdzi, tas nofinansēs. Es, ka tu maz nedziet. Baidīšanai, jā? Bet tur jau Igauņi neatļauj zvejot. Tur nekas nesanāks. Roņu salu nevaram sadalīt. A kur karoks? Pats karoks pie manis, jā. Jā, jā. Tu vajadzēji to mazo blātu. Te redz pa kapalu, kas nāk. Viņi mēs ir izējuši mūsu karogu, vai ne? Bet tā ir pašā dienas dabū no spriedu.
neesam mēs. Zvolču garoks tur. Tā, pienācis pēdējais brīdis, kad mēs stāvam šeit Rīgas ostā, un tūlīt būs tas svarīgais brīdis, kad mēs... Jūs sapratāt. Attiesi, nu jā, nu... Nu, ko tur var teikt? Ko tur var teikt? Kroči, tu būs mūsu cetriksies kuģis. Jā, nav. Avārija nāk. Avārija, tu vajag. Tas ir kaut kas, liekas, taisa tā, ka jūs... Nu, labāk, mēs sēdēsim projām!
Rīgas ir reikalas. Rīgas? Nē, kur malas? Beidzas tikai. Nē, esi. Tu mēs apmulā tā jūrā. Mēs pamodināsim šitā. Jā. Mums arī šis saka izvēlaties. Mums arī tā paņemam, šis ir nepārāk dārgi, savādāk bankrutēšu. Mēs atradām tikai, mēs cēlām sanitu. Sanitāra ar Kristīnu. Tiekā ir tikai jau stāvā. Tagad jāceļās jau pāri septiņi. Tu te? Ah, bagiņi. Nu jau stāvā kameru. Tikko pieko. Ejo, šitā duras nesūkstē. Aļā, cēlieties. Brokas. Nē! Cik super! Kā jums tu priekšā? Mums forši! Un patīk, ka man šo lupā. Tiesnību vašam zēļ? Jau! Ko? Zēļ slimnīca. Jā, es zēļ tā jau uz klāju apskatīties, kas jauns. Kā zīves barvēs. Vēl labi. Pēc tam es pārrakstīšu to kaseti. Jā? Jā. Tie veči jau redzēt, ne? Nē, nē. Tā nekā nav. Es te pat jau nesmu. Tīgā. Tur? Nevar izsakāt. Skaits jau būs labais. Pēdējais laiks celties. Neceļās. Piedauži gruntīgi. Gaisa nav. Un vispār, jums ir esot jāceļās jau Gundaram. Jā, jau Gundaram vajadz. Kā tur ieradās? Oi! Bija. Vai jūs zemē dirsti, vai draugu pulkā, tālis tā.
Apie ką mano bilietė? Vienkārši tā ir interesantā vārta, kad atvirāsim un padarīsim. Es tu nezinu, kāds mans vārta. Visai te nedrošu. Man ir blūzmas biļete. Man ir krumi. Nē, man vajag manē. Man šodien ir superīgi uzmanības. Tā nav mana doma. Nē. Tā nav. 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 Tā nav.
Jel je korila tamo? Jel je? Ti znaš čega je korila? Jel je bilo prije?